Spēle ir augsta intelektuāla, un tev būs jāmin. Tev būs jāatmin ļoti harizmātiski cilvēki, un harizmātiskākie cilvēki pasaulē, kā jau pēc visiem pētījumiem pierādīts, ir plikpauri. Un tāpēc tev būs jāmin pasaulē slaveni. Hermans teica, ka seksīgākie. Seksīgākie, jā. Tas jā. Ir Hermans Alis, IRT mākslinieckais vadītājs. Ļoti seksīgs čalis. Apsveicu tevi, Kristīna. Bet Petersona jautājums. Aiziet. Mums no Petersona jautājums. Bet kam tā ir jābūt? Varētu par to padomāt visiem jums. Petersona jautājums. Ok, un pirmais mākslinieka piedāvātais Luka Plikpauris ir tavs minējums. Šis ir ļoti sarežģīts. Tas ir oranžais Petersons, kas to jau uzdod jautājumu. Renze. Tad tas ir Ļeņins. Tas ir stabils Ļeņins, jā, tādā ziņā. Bravo, bravo, bravo! Ļoti labi mums iet. Par katru pareizi atminēto, līdz saprotu, mēs tiekam pie nākamā, un gadījumā jau tu neatmini, mēs vienkārši ejam pie nākamā. Ja, tā, nu, tā, lai būtu spēles noteikumi skaidri. Nākamais pasaules slavens Plikpauris mums ir... Mains. Alvis Hermans. Alvis Hermans tas ir, jā, bravo, bravo, bravo. Iesim tālāk. Šis, es domāju, varētu būt visizaicinošākais tavā gadījumā. Kas tas ir, basketbols vai boks? Jā. Tad tas ir kambala. Mums tas ir kambala, jā. Bra, bra. Viss slavenākais Plikpauris ir nākamais, bet arī visvienkāršākais. Kas tas ir, mēnesis? Tas ir mēnesis, jā, tādā ziņā. Tur ir grūti sajaukt kaut ko. Un noslēgumā, nu, kaut kas saldajā ēdienā. Šo, es domāju, ka ir ļoti, ļoti grūti atminēt lielākai daļai cilvēku. Bet mums bija aizdomums, ka tu šo varētu pacelt gan. Tas ir mūsdienu, mūslaika filozofs, ASV dzīvojošs, kino pasaules pārstāvis. Filozofs. Kino pasaules. Savā ziņā. Savā ziņā. Nu, es uz viņu tā skatos. Ne, tu sagaidīsi atbildi, sapratīsi, kā šitais notiek. Ļoti... Malkovičs tas ir. Tā, Malkovičs? Nu, tas jā, tu tā mazā pasaulīte. Ne, Malkovičs nav filozofs. Šis ir filozofs. Nevar būt. Malkovičs jau tāds vairāk plānā galdiņu urbējs. Šis ir tiešām... Bet izrādās, ka tiešām šī bilde ir ciets rieksts, bļāviens. Kurš to būtu domājis? Kurš to būtu domājis? Nav likās, ka aizies? Aizies, kā... Kaut ko es drīkst nezināt arī. Tu drīkst nezināt vienu no talentīgākajiem mūsdienu aktieriem, kurš ir nofilmējies vairākās filmās, un nosaukuma Cietais rieksts tik, Cietais rieksts tik. Bruce Willis, dāmas un kungi! Mīļākais aktieris!